Pie Dagdas veselības centra piestāja mobilais veselības aprūpas centrs. Tas ir 17 metrus garš, moderns transporta līdzeklis, kas pielāgots diagnostisko un profilaktisko medicīnas pakalpojumu sniegšanai. Tajā ir ierīkots divas pacientu izmeklēšanas un pacientu pieņemšanas telpas. Tas ir mobilais bērnu veselības aprūpas centrs, kā es saucu viņu par polikliniku uz riteņiem. Mēs braukājam pa visu Latviju ar bērnu klīniskās universitātes slimnīcas dakteriem. Katrai pilsētvei brīva izvēle, kādas divus speciālistus vienā braucienā mēs vedam. Vai tas ir acu ārsts, alergologs, vai neirologs, vai gastroenterologs. Praktiski visus. Šodien mēs esam ar acu ārstu un alergologu. Tie ir pagaidām vispieprasītākie. Apbraucot Latvijas reģionus, nodrošinot mobilo aprūpu bērniem, tiek veiktas bezmaksas certificēto ārstu konsultācijas un apskates, izmantojot modernas tehnoloģijas, kuras atvieglo ārsta darbu un padara vizīti bērniem interesantu. Šoreiz uz vizīti pie acu ārsta un alergologa pieteikušies 10 pacientu. Es zinu, kā tas ir, kad jāizvada ir mazs bērns, teiksim, uz Rīgu pie speciālista vai tuvāko pilsētu, nu, lielāko. Viņu aizved līdz tai Rīgai, viņš ir noguris, viņam viss jau ir apnicis. Un vairs jau dakters nevar viņu kārtīgi apskatīties. Viņam pilnīgi neko negribās. Ne acis rādīt, neko nerunāties. Tā atved, piebraucam mēs klāt, atnāk tie mazoļi, viņiem vecākiem ieknomēs, protams, līdzekļi, laiks. Un bērns nav tik pārguris. Šie speciālisti, kas mums atbrauc no bērnu klīniskās universitātes slimnīcas, viņi ir ar ļoti tādām retām specialitātēm. Viņi nav arī Krāslavā, viņi nav Preiļos, viņi manuprāt, arī daži nav pat Rēzeknē un Daugavpilī. Un tāpēc mēs esam laipni viņus sagaidām arī šeit. Mobilajā veselības aprūpas centrā var saņemt pediatra, oftalmologa, alergologa, endokrinologa, neirologa, gastroenterologa, kardiologa konsultācijas, kā arī plašu izglītojošo programmu.